Re, viss ēters ir te! Jā, tas par Lielbritāniju, bet šobrīd gan tepat par Ukrainu un arī par ģeopolitisko saspīlējumu intervijā. Krievija un Ukraina sarunās Parīzē vienojušās, ka visām pusēm ir jāievēro pamieres Ukrainas austrumos un ka februārī tiks rīkotas jaunas sarunas. Četras valstis tā saucamajā Normandijas formātā jau kopš 2014. Gada ir mēģinājušas panākt vienošanos par mieru Donbasā. Kā vērtējam šī vienošanās un kāds noskaņojums valda Ukrainā, kas atrodas austruma Eiropas ģeopolitiskā saspīlējuma epicentrā? Par to plašāk sarunā ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Kļavs kungs, kāds britu žurnālists Twitterī pirms dažām dienām rakstīja, viņš šobrīd atrodas Kijevā, ka starptautiskie diplomāti Kijevas bāros uzdzīvojot tā, it kā rītdiena vairs nav sagaidāma, bet nu, cilvēki esot diezgan mierīgā noskaņojumā. Kā tad īsti ir, kā jūs raksturot situāciju Ukrainā pat labam? Nē, jā, paldies, labrīt. Nē, es domāju, ka tie nav mūsu ie diplomāti noteikti, kas tajos bāros uzdzīvo. Mums visu vēstniecību strādā normālā režīmā. Jā, nē, nu cilvēki ir satraukti, protams, par to saspīlējumu, par karaspēku koncentrāciju pie robežām. Tas ļoti plaši tiek apspriests, televīzijas kanāli ir pārpildīti ar šo te informāciju. Viss, protams, liek cerības uz to, kad izdosies kaut kādu diplomātisko risinājumu panākt. Protams, kad Ukrainas prezidenta administrācija valdības pārstāv, viņi runā tādos nomierināšos toņos tos vēstījumus, kas ir adresēti Ukrainas sabiedrībai, sakot, ka viss tā situācija tiek monitorēta, uzraudzīta. Ukrainas armija ir gatavībā atvairīt jebkādu uzbrukumu un arī ir masīvi, protams, masīvi ir sabiedroto palīdzība, tajā skaitā arī ar bruņojumu. Tā kā nav tikai šīs diplomātiskie pūliņi, bet arī ir reāli no dienas uz dienu Ukrainas aizsardzības spēku stiprināšana. Vai jūs teiktu, ka tā noskaņojuma atšķirības ir vērojamas tuvāk austrumu Ukrainai, kur šis karš, kā jau arī izskanējis, patiesību sakot, jau sācies 14. Gadā un nemaz nav rimies, un centrā vai galvaspilsētā Kijevā, rietumu pusē, vai tas spriedzes vilnis tomēr ir pietiekami vienmērīgs visā valstī? Jā, nē, es teiktu, ka tas spriedzes vilnis ir pietiekami vienmērīgs visā valstī, tāpēc, ka, ziņu kanāli, televīzija, tas jau nosedz visu valsti, un, protams, ka cilvēkiem ir satraukums par to, kas būs, un tā spriedze, protams, ir jūtama. Plus ir vēl vairāki elementi, kas iedarbojās, vairāki faktori, lai arī nav šobrīd, teiksim, tāda ļoti intensīva karadarbība, ik pa brīdim jau uz kontaktlīnijas notiek apšaudes, bet to jūt arī Ukrainas ekonomika. Piemēram, ļoti liels satraukums ir par to, ka šis te saspīlējums, protams, nekādi nesekmē investīciju pieplūdumu valstī. Tieši otrādi varbūt daži investori apsver iespēju aiziet un neliels samazinājums investīcijām jau ir, kas nozīmē, ka tas atspoguļās negatīvi uz visas Ukrainas ekonomiku, uz darba vietām valstī. Par to arī ir liels satraukums. Protams, Eiropas komisija piešķirt palīdzību un diezgan liela apjoma palīdzību, un par to Ukraina ir ļoti pateicīga šajā situācijā. Bet, protams, ka viss valsts jūt šo te saspīlējumu. Vēl arī ir nākt tajā komplektā iekšā gan energoresursu augstās cenas, kur valdībai liels problēmas balansēt šos te maksājumus, lai pārāk neuzlikt lielu slogu mājsaimniecībām. Bet biznesa, protams, to visu jūt. Un, protams, arī Omikrons, jo skolas arī ir aizgājušas attālinātā apmācībā no 5. Līdz 11. Klasei uz vairākām nedēļām, kā var saprast. Krievija un Ukraina trešdien sarunās Parīzē vienojās, ka visām pusēm ir jāievēro pamieres Ukrainas austrumos. Šodien paredzēta telefona saruna Francijas prezidentam ar Krievijas prezidentu, protams, arī par Ukrainas jautājumu. Šīs visas sarunas, vai tas, tā ir tāda pozitīva ziņa un cerīga ziņa, kas ļauj domāt, ka tomēr izdosies sarunu ceļā noregulēt visu? Jā, tā katrā ziņā ir pozitīva ziņa. Tas, ka ir ieslēgt masīvi šie diplomātiskie pūliņi un tas, ka faktiski visi sabiedrotie, teiksim, Amerikas Savienotās valsts, apvienotā karalista Francija, Vācija, kad viņi ir ieslēguši šīs diplomātiskos mehānismus, instrumentus,
Tam tomēr ir ļoti liela pozitīva nozīme. Nu, vai tas atstās iespaidu uz Krieviju, tas ir atkarīgs, kāda ir patiesie Krievijas mērķi, un to zina, protams, tikai prezidents Putins. Un to mēs redzēsim no turpmākajās nedēļās, protams. Cerams, ka tam būs kaut kāds pozitīvs efekts, bet Amerikas Savienoto Valstu administrācija ļoti skaidri pateica, ka Krievijai ir divas izvēles, vai iet šo te saspīlējumu ceļu, un tad viņi, protams, par to būs jāsamaksā ar to, kad pret Krieviju tiks vērts masīvas ekonomiskās sankcijas, vai arī iet šo te diplomātijas un deeskalācijas ceļu. Tā ir Krievijas izvēle. Jā, nu tajā pašā laikā jāteic, ka prezidents Baidens, ASV prezidents sarunā ar Ukrainas prezidentu, esot bildes vārdus, sagatavojieties triecienam. Nu, tas ir tas, tas ir tās prognozes, ko militārie izlūkdienesti izdara, sasumē, vērojot to karaspēka koncentrāciju, kas notiek pie Ukrainas robežām. Bet tajā pašā laikā atkal ir tādas situācijas vērota, kad ir saka, bet vai šī nav tāda apzināta kurināšana no visām pusēm, un ka patiesībā tas vēl vairāk to situāciju padara vēl sarežģītāku šādi izteikumi? Nē, nu tas ir viens no scenārijiem, ka tā ir apzināta kurināšana, ka tā ir apzināta šantāža no Krievijas puses, un tas, protams, arī visos šajos te aprēķinos figurē kā viens no iespējamiem kā motīviem vai scenārijiem, ka tas ir maksimāli eskalēt šo te situāciju, lai piespiestu Ukrainu piekāpties attiecībā uz Minskas vienošanās punktiem specifiskiem. Jā, nu jāteic, ļoti tāda saspringta un intensīva komunikācija un vēstījuma, protams, ir no pilnīgi visām pusēm šobrīd izskan. Tieši tā arī no Rietumu partijām. Absolūti. Tāpēc citu, ja mēs runājam par Eiropas nostāju, vai šeit jums būtu arī kāds vērojums, vai tā ir pietiekami stingra, nelokāma atbalstoša, jo atšķirībā no tāda liela NATO arī partneri, kā Amerikas Savienotās valsts Eiropā, kā mēs zinām, tomēr daudzbalsība valda. Šeit ir arī ārkārtīgi daudz valstu. Protams, ka tā solidaritāte ir vērojama, taču atsevišķi gadījumi, kā mēs zinām par Vācijas jūras spēku amatpersonām un tamlīdzīgi, nu, tur ieskanās citas notis, ik pa laikam arī. Jā, nu, protams, ka ir atšķirības Eiropas valsts starpā, ar kādu intensitāti šī te palīdzība Ukrainai tiek realizēta, bet nu, kopumā tomēr tā nostāja ir vienota. Mēs varam teikt, ka tā vienotība pastāv. Vācija ir specifiski gadījums iekšpolitiski un likumdošanas ziņā par bruņojumu eksportu. Tas ir daudz sarežģītāk viņiem. Tas ir bijis arī iepriekš vairākās situācijās un protams, ir interesanti būs vērot, kādā mērā šī te Ukrainas saspīlējums, šī te situācija, Ukrainas situācija vai un kādā, cik lielā mērā tā mainīs šo te Vācijas nostāju drošības jautājumos un tajā skaitā arī, kas attiecās uz bruņojumu eksportu. Tā diskusija notiek arī Vācijā iekšienē. Un mūsu paša ārlietu ministrija ir aicinājusi cilvēkus labāk tomēr nedoties uz Ukrainu, pilnīgi noteikti nedoties uz Donbas reģionu, bet, nu, ja nu dodas, tad reģistrēties un atstāt par sevi visus datus, ja nu nedodies kaut kas notiek. Cik daudz darba pat laban ir vēstniecībai, cik latvieši ir Ukrainā? Nē, es teiktu, ka mums ir ļoti normālā režīmā vēstniecība strādā. Nav, patreiz nav tāda nekāda pārslodze attiecībā uz tiem ceļotājiem no Latvijas, kas brauc uz Ukrainu un kam ir nepieciešama kaut kāda palīdzība. Mēs darbojamies normālā režīmā.